Re, viss ēters ir te! Bet, lai bronzo atlietu brīvības pieminekli neredzīgajiem cilvēki jau veltījuši tam nepieciešamo summu portālā Ziedot LV. Piemineklis šobrīd atrodas Telnieka darbnīcā, un tā autori turpina darbu, lai jau 18. novembrī pieminekli Braila rakstā varētu atklāt. Bet, lai pieminekli novietotu blakus īstajam brīvības piemineklim, vēl trūks 3,500 eiro. Turpina Aija Kīnca. Ar juveliera instrumentiem un juveliera precizitāti telnieki turpina darbu pie bronzā atlietā pieminekļa tēlu grupām. Noprecizēt visas niansītes, visas montāžas lietas, tas vienkārši ir neredzams, bet ļoti darbietilpīgs process. Godas ar zvīriņi, divi gabali, viņi būs, kā viņi tur arī dzīvē stāv. Viņi ir vajadzīgi mērogam, lai neredzīgais cilvēks var aptaustīt šo vīriņu. Cik viņš ir liels, un uzreiz blakus sajust šo pieminekļa lielumu. Neredzīgie, protams, viņi aptaustīs, bet man kā pieaugušam nu, lielam cilvēkam tāds neparasts rakurs uz to pieminekli. Tas, man liekas, ir interesanti, ka tu var apskatīties, teiksim, tā kā no putnu lidojumu skatu uz to pieminekli. Parasti, kā bronzas slējumiem gadās kaut kādas asākas vietiņas vai kas, un kad ir diezgan svarīgi to visu nomīkstināt un noslīpēt tādu maigāku, lai tie pirksti nesadurās ar kaut kādiem asumiņiem. Viņu patinēs, tumšinās visas šīs detaļas, lai viņš būtu ieņemts šo bronzas tonalitāti tradicionālo, montēs visu kopā. Tāpat bronzā atliets kvadrāt kots, kuru noskanējot var klausīties informāciju par pieminekli. Tas ir Latvijas valstiskuma, Latviešu tautas vienotības, neatkarības un brīvības simbols. Idejas autori priecājas, ka nauda šim taktilajam piemineklim ir saziedota. Šobrīd trūkst 3,500 eiro uzstādīšanai. Ziedot var tātad fonda nāc līdzās mājaslapā, un mums arī ir Facebookā mūsu lapa, un arī tur var atrast, ja, un tiešām kaut vai eiro ziedot, arī tā ir nauda. Un, ja 3,500 cilvēku noziedos vai eiro, tad mums būs. Piemineklu plānots atklāt 18. novembrī. Aija Kīncēns, Kupču, Latvijas televīzija.